Cipars, sievietes spēka briedumā. Un tādā skaistā, jaukā laikā, kad daba sāk mosties. Pirmo gadu vispār tik skaists pavasars, tāds agrs diezgan. Vai ne? Jā, ļoti silts, jauki. Tev ļoti piemērots fotokastiņu sameklēji. Tādu ne foto, bet to attēlu. Jā. Kupla liepa izaugusi pie saulītes namdurvīm. Saule pati galasēd, saules meitas pazarē. Sidraboti gaiļu dzied, zelta kalna galiņā. Ceļoties saules meitas zīda diegus ķeterē. Nu, te ir tā pielīme, interesants angļu valodā, lai tas landraužs iemācītos cept, jā. Un te ir visi mani laimes koki ceļmalās auguši. No liepiņas koklis šķēlu, no pieviņas vijolītes, no apsītes bungas taisu, no vītolas tabulītes. Un tagad pa tevi, es savos bāliņos lustīties vien dzīvoju, rijā dūdas, namā koklis, maltuvēs, tabulītes, tā kā tu zini, kur katrs instruments jāglabā ir, ja? Prieku dāvā ne tas, kas mums apkārt, bet mūsu attieksme pret esošo, un mēs esam laimīgi, ja mums pieder tas, ko mēs mīlam. Vai tad mums vajag, lai tas mums piederētu? Man sāvīgi. Nu, varbūt ne visi, jā, bet nu, pārsvarā cilvēks jūtās laimīgi. Ja viņiem tas, ko viņi mīl, nevis mūk no viņiem projām, bet ir viņiem ar viņiem. Īpašuma tiesības nekad nav padarījuši labas attiecības. Bet brīvprātīgi, un katru dienu vajag izvēlēties no jaunu. Jā, ka mēs sākam otru uztver kā mēbeli, teiksim tā. Uzturēt latvisko vārdu. Tas otrs var nesaprast. Paldies, Ines, ka tu viņu uzturi tik možu. Nu, cik nu es zinu, viņš ļoti. Te tā bišķiņa no visu tā varēsi. Piemīnās. Vasolās vakar stundās kūpināties, zini, te tā, tā interesanta, tā aromterapija, aromterapija tā ir. Un tur vēl kaut kādu terapiju, tā mūsu valodā nevarēja saprast. Tā vēl visādi tādi sīkumi. Ļoti noderīgi sīkumi, ļoti skaistā. Jā, būtē. Visai miļā pa sirstīm, ko vēl sīkumi. Tā kā turies un šito vietu, tur jau tāpēc jau tie cilvēki ir vajadzīgi mums apkārt, kas palīdz uzturēt garu, viens otru atbalstīt, vai ne? Dievs ziņā mēs esam vienmēr savienoti ar visspēcīgāko gāru, kāds jau ir augstākais spēks. Nu, it kā jau esam, bet varbūt mēs neprotam, ko izmanto. Nevajadzēt pie nokā. Ir tāda vājuma brīža. Būtu kartāk, kad tā būtu pārāk. Kādēļ tu parunāji? Jā, viņš pats viss uz tam. Transformējās. Nu jā, tā kā mēs izglābām. Par transformēšanos, mīļiem. Jeb, kā es saku, par stipriem cilvēkiem, kas ir par mums. Jā, ja kaut kas atbēdina, jā, lai mēs mācētu to transformēt uz pozitīvu. Nu, lai es teikšu, lai Dievs dod jums spēku to, ko jūs ceriet un gribiet sasniegt un būt. Jā. Jums tikai var palīdzēt Dievs. Un ziniet, spēks tikai būs tad, ja mēs tā ar tādu pieeju tai dzīvei, nu, ar tādu attieksmi, kad, nu, lai sirdsapziņa ir mierīga, cik varu, tik daru. Jā, kas nav manos spēkos, nu, lai piedod. Jā, tu izdrīsti. Pāri dibenam tu nesot jāpārlēs, jā, it kā, apmēram. Tieši tā. Jā, nu, pareizi tā sveicēs. Nu, pāri dibenam, augstāk, pa dibenu neuzlēk. Nu, tad, lai esam veseli un lai mūsu tauta dīža. Nekuši tik daudz, tik labi. Jā, lai stipra, jā. Un labie vārdiņi, viņi jau ieiet arī ēdienā iekšā, ko mēs pēc tam ēdam. Tā ir programmēšana. Dabas procesi tie ir, jā. Labā, domā var uzlādēt visus procesus, arī dzēdienas, ēdienas, protams. Ļoti garšīgs vīns, Jāni. Ritīgs sieviešu gardums.
Kokiem arī tas vēl? Jā, nu tad. Un ļoti, lai mēs varētu izbaudīt arī to dzīvi, jā, ir ļoti jāpiestrādā pie savām sajūtām. Jūtu Jo nezāles paši no sevis visur metās iekšā. Nezāles tāds ir zāles. Viņas nezāles tas ir nezāles. Nu, ja nu. Tā visi. Viņa savu. Nu, mēs šodien simbolisti. Mūsu lauku zālītes, nezālītes ir ļoti veselīgas. Tā nu tas ir. Viņa savu nesādās.